Pēc neizteiksmīgas spēles Talsos divas uzvaras pēc kārtas pret līderu vienībām. Kas tika atrasts slepens kuršu sniegumā? Ieskatījāmies turnīra tabulā. Bet, nu, ja tā nopietni, tad bija jau tāds mazs plāns ieķeksēts blociņā, ja, kad mums tās četras mājas spēles, kuri pēc kārtas ar vadošajām komandām, nu, trīs uzvaras vismaz mums bija ieķeksēts jau blociņā pirms tam. Un tā kā mēs, tagad mēs spēlējam ar tādu vieglāku galvu, neskatāmies turnīra tabulā, mēs spēlējam katru spēli kā pēdējo, izbaudam viņu, un tas smagais darbs mums dod rezultātu. Un varbūt ar tām brīvām galvām mums ir vienkāršāk spēlēt, ja, jo, kā es teicu, mēs tagad vairāk nespiežam, ka mums tā ir izšķirošā spēle, ka mums tagad ir jācīnās par play-offiem, mēs vienkārši ejam tagad un spēlējam, un tas arī mums izdodas tagad. Šodien pēc 7-2 izvirzīšanās vadībā, tomēr beigās sanāca kutinoša izskaņa. Bija pārliecības zudums vai pašpārliecinātība, kur bija tas akmens, kad spēja viesi panākt? Neviens no otrs. Mēs jau runājām, ka mums ir spēles sākumā jāieliek pamati, jāizvirzās lielā vadībā, lai mēs varam to spēli vienkārši noturēt. Un praktiski to mēs arī izdarījām, kad mēs diezgan daudz spēlējām ar bumbu, diezgan daudz arī pazaudējām enerģiju pirmajās divās trešdaļās, un bija jau jūtams, kad praktiski uz kaut kādu 35. Minūtu mums jau baterijas jau sēdās, ja, un tas uzdevums bija, nu, vismaz vienus vārdus iemest, lai mēs atkal varam nedaudz atgriezties atpakaļ rezultātā un spēlē, bet nu, viss cieņa arī jaunam vārtsargam, bija tur mums diezgan labi momenti, bet kaut kur veiksmes faktors, meistrības arī faktors jaunam vārtsargam arī palīdzēja, un būtu noteikti gūši viens vārds, mums būtu daudz vieglāk spēlēt, ja, bet praktiski mēs kopš 3 minūtes vairāk vārtus neguvām, ja, tikai pēdējās sekundēs, un tas visu laiku bija tāds spiediens, kad Valmiera nāk atpakaļ, bet mēs neko nevaram atsist atpakaļ. Ja. Tā kā, nu, tā Valmieras atgriešanās spēlē, kā jūs minēju, vairāk bija uz to, kad mēs spēlējam divās maiņās, Valmiera trijās maiņās, un tur mums kaut kur vienkārši spēka resursu pietrūka. Spēlē pret lielvārdu tāds pragmatiskāks, lēnāks floorballs, šodien tāds dinamiskāks, ātrāks. Vai tu pētīji pretinieku spēles un viņu spēles manieru, vai kā izvēlējies šo spēles stilu pret šīm komandām? Ne, nu, vajadzēja arī pret lielvārdi, it kā vajadzēja būt aktīvai spēlē, ja, vienkārši lielvārdi kā pa brīnumu spēlēja ar otro numuru, ja, bija arī ar maz spēlētāju resursiem atbraukuši, un iepriekšējā dienā viņiem bija ļoti nopietna spēle pret Ulbroku, un tāpēc viņi spēlēja varbūt tik zemu un kā otrais numurs. Un, protams, par Valmieru mēs zinājām, ka viņi spēlē augstu, ka ir pietiekami meistrīgi spēlētāji un pietiekami fiziski spēcīga komanda, ja, kas noteikti nāks augstu spēlēt, un līdz ar to tas mums piespieda arī spēlēt ātri, tik ātrāk ārā no zonas, ja nedrīkstējām tik ilgi kontrolēt bumbu, tāpēc ar tas tēms bija tāds. Nākamais mačs ir pret Lekringu. Vai viņiem būs jābaidās? Nu, negluži jābaidās, bet mēs neliekam nevienam baidīties vai nerespektēt mūs. Ja? Mēs vienkārši paši spēlējam savu spēli, un tā kā mums nav jādomā, ko domā par mums pretinieks. Varbūt viņiem ir jādomā, ko domājam mēs par viņiem. Ja? Tā kā es domāju, ka mēs būsim gatavi. Mēs atkal neskatāmies turnīra tabulā, spēlējam ar brīvām galvām, nerēķinam, vai mēs esam play-off zonā vai neesam. Un es domāju, ka mūs gaida atkal laba spēle.